Draugi. Draugi. Kaut kas tāds, kas tev nav. Katrīna ir nogalinājusi daudz cilvēku. Kāpēc viņa nav cietumā? Kamēr vēl Tallinas kvartālā man nāk klāt jauns students, visi kārtībā. Runā. Aizveries, tas ir mans raidījums. Beidz šeit gudroties. Esiet sveicināti BC Sport YouTube kanālā. Mani sauc Jurijs Žigājos un šis ir labākais fake night shows Latvijā rulete. Labākais jo pagaidām vienīgais, bet es jau redzu, kā cilvēki skatās, domā, kā uzlabot šo visu pasākumu, bet tas ir neiespējami. Citu vadītāji. Re, kur viņš arī sāk runāt. Šodien viesos ir... Es ļoti ilgi domāju, kā tevi pieteikt interneta, komentētājs Twitter vai X tagad lietotājs mammu mīlētājs. Un nekur par mūziku neko es tā arī nesasaistīju ar tevi. Es arī meklēju tavus YouTube'ā tavas uzvaras Polijā un Latvijas izlasē neatradu nevienu. Tad šodien tāda saruna būs, ja? Jā. Ralf, čau, paldies, ka čau. Atnāci pirmkārt no lidmašīnas. Jā. Kur bija, ko darīja? Es biju Polijā, es Zakopanē, Mauc kalnos, staigājos. Kas pa kompāniju? Draugi. Draugi. Kaut kas tāds, kas tev nav. Ok, kāpēc? Tu taču atnāci. Klausies, tā ir tava tāda regulāra atpūta, kalni, daba? Nē, reizēm sanāk. Aha. A kā tu atpūties? Es pārsvarā spēlēju pleisi, eju uz PPK spēlēm. Skatīties. Gudrs cilvēks. Jā. Kaut kādas vielas? Es eju ārā diezgan. Vielas šķidrumus lieto? Filozofijas šķidrums, jā, reizēm. Ralf, es gribēju tagad pa nopietno mazliet parunāt. Okay. Mēs jūs mīlam, cik yeah. tas ir nopietni, par to var runāt. Kas tas par projektu, kā vispār viņš tapa? Tas tapa no manis un Kaspara Breidaka draudzības. Mēs ik pa laikam izaicinām viens otru televīzijā, radio, visādās tiešraidēs, ikdienā arī aizkadrā visu kaut kādas lietiņas darīt, un cilvēki ļoti uz to paķērās. Cilvēkiem vispār tā mūsu publiskā draudzība arī ļoti iepatikās, un tad mēs izdomājām, ka mēs varam uztaisīt no tā komēdiju šovu. Un nu jau tas ir nonācis līdz, jā, laikam trešā sezona skaitās, Covid tur riktīgi viss atšķirēja, grūti skaitīt līdz, bet jā, trešā sezona, jaunā izrāda, jaunais komēdiju šovs, mēs jūs mīlam, what the fuck, ir gatavs un iet apritē. Pirmais, kad būs, kur? Es neatceros. Man šķiet, ka Talsos pirmais ir, bet es tiešām tie datumi. Man ir kalendārā. Rīgā, ja? Klausies, jā. Par mēs jūs mīlam, tas ir tavs tāds šobrīd galvenais iztikas avots? Reizēm gambloju, tad izvēl kaut ko. Nē, nu nopietni. Tas atnes naudu? Cik tu vari? Nē, es to daru aiz tīrs sirds, Jurī. Jā. Viss nav tā kā futbolā, ka tu vairāk investē un mazāk dabū un pretī. Jā, tas mūzika, man atnes naudu. Normāli, tev nekā vairs nav, tev tikai ir mēs jūs mīlēt. Es atbraucu šeit taksi to ar tramvaju. Kāds saruna, kāda mums šodien šeit būs. No kurienes tu zini, ka es ar tramvaju atbraucu? Es zinu, tu man stāstīji, ka tev ir mēneša biļete. Cūka studijā, klausies par mēs jūs mīlam. Jā. Cik daudz ir atlidojis par... nekītriem jokiem, par, nezinu, par lamu vārdiem. Ir taču atlidojis? Nu, tādas pretenzijas. Pretenzijas? Baigi daudz nē, jo mēs ieliekam vienmēr aprakstā, ka ir ieteicamais vecums 16+, un ka tiek lietot necenzētu valodu. Mūsu publika zina, uz ko viņi nāk. Tādu pasažieru, kas atnāk ne no kurienes, reti jāiepie jums. Nu, kas... Vienreiz bija viens kungs, bet viņš laikam bija vairāk nācis uz kaut kādām manām maniem koncertiem, kurus ir Big Band uzstājos, Zolīts uzvalkā un tā, un viņš atnāca, viņš ienāca backstage'ā, un viņš teica, ka pastījās Kasparam Irs un teica man, ka lai es ar viņu nekad nesadarbojos, jo viņš lamājās un slikti runā, kas ir ironiski, jo lamājos izrādē vairāk es. Bet tam cilvēkam arī laikam bija jum kaut kāds uzskats. Visa pasaule sagāzās vienkārši, jā. Par mūziku, jā, jā. Bet tā viss cool ir arī nākuši arī 11-gadnieki uz mūsu izrādi. Edvards,
Madara puika. Viņš tas taču nav normāli. Nu, jā, bet zin kā, ja vecāki atļauj un pastāsta, kad tas ir šovs, tas ir uz skatuves un ikdienā varbūt skolā tā nevajadzētu runāt, tad viss ir okei. Okay. Edvards joprojām nedzer, nepīpē mājas darbas pildi, tā kā viss ir okei. Okay. Nē, saltiņas gan jau. Ralf, tu no bērnības nodarbojies ar mūziku. Jā. Tev nav tāds tagad, kā to pateikt, šaubas, bažas, ka tu tā šobrīd kļūsti par tādu aktīvistu, komiki vairāk, mēs jūs mīlam tāds, un mūzika paliek otrajā plānā. Es to apzināti daru. Apzināti daru? Jā. Kāpēc? Tāpēc, ka man apnika vienā brīdī visu laiku dziedāt. Ir vēl citas lietas, kā var radoši izpausties, un es katrā savā dzīves brīdī es daru to, ko es vēlos, kā es jūtos labāk, un ir prieks, ka kāds skatītājs arī to uztver ar interesi, ar patiku un spēj tam pievienoties, grib tam pievienoties. Tas vīrietis, par kuru mēs tikko pieminējām, tu, mēs tur jokojot, bet skaidrs, ka viņam bija Ralfs Eilands viens, otrs, viņš gaida varbūt no tevis vairāk mūzikas, kad mēs varam sagaidīt albumu, vai vispār tu tagad to plāno darīt? Es neko nesolu. Neko nesolu, bet varam gaidīt. Gaidīt nu, varat, mēs varam sagaidīt vairāk uzvaras no PPK, jā, varam. Gaidīt jau varam. Jā. To vai būs? To vai būs, mēs redzēsim. Okay, Ralfs Eilands, mēs vakara raidījuma gaitā parunāsim vēl par dažādām lietām. Lai tu saprastu, kur esi atnācis, mēs nevienkārši runāsim, darīsim. Go X Studio! Wow! Es esmu šeit! Tāpēc tu ar studiju, ar taksi atbrauci? Jā, man īpašnieks teica, ka viņš man samaksās. Trakas lietas, mēs dažas darīsim, un dažas ir tādas, par kurām es neko nezinu. Tas man arī biedē šajā visā pasākumā Fake Night Shows rulete. Kas ir trakākā lieta, ko tu esi darījis savā dzīvē? Es nezinu, ko drīkst stāstīt. Stāsti? Nu, lecienu es redzēju šogad. Jā, rope jumpings bija baigi labais. Tas ir ļoti traks, un es to iesaku pilnīgi visiem. Ā, izplatni? Esi lec? Ar izplatni neesmu lec. Es gribēju šovasar, bet man īsti nesavācās kompānija, un es domāju, ko es tāds viens braukšu lekt. Mm-hmm. Bet es to noteikti izdarīšu. Man patīk trakas, ekstrēmas lietas, sajūtas, un es centīšos to arvien vairāk darīt, cik vien man ķermenis un man gadi man to atļauj. Tāpēc ceļojiet tagad. Izbaudiet trakas emocijas tagad, māju uzcelsiet bišķiņ vēlāk. Tev teici, ka man nav draugu, tev ir draugi, kuri pacels klausuli jebkurā brīdī, kad tu zvanīsi. Ir tev tās draugs? Ome. Wow. Un viss? Ir vēl draugi, ir jā. Tad pirmā šodien rubrika ir telefons un draugi. Dot man lūdzu savu telefonu. Atver, atbloķē un ieejam kontaktos. Uzdošu jautājumu, uz kuru tu pat vari neatbildēt. Galvenā doma ir, lai atbildētu cilvēks, kuru mēs ar tevi izvēlēsimies, kam mēs zvanīsim. Paga, man tev nopietni jādod? Jā. Labi. Jautājums būs sekojošs. Tu arī padomāt arī, tad, kam mēs varētu zvanīt. Jautājums. Katrīna ir nogalinājusi daudz cilvēku. Kāpēc viņa nav cietumā? Pagad, tas ir man tagad jāatbild uz tādu jautājumu. Nē, tev nē, bet tev jāzvana kādam, kurš varētu uz šito jautājumu atbildēt. Katrīna ir nogalinājusi daudz cilvēku un... Kāpēc viņa nav cietumā? Okei, okay, zvanam Edgaram Beļickim. Uzreiz? Jā. Tu zini? Jā. Kāpēc? Tāpēc, ka viņš pacels. Vienīgais? Edgars? Beļickis. Tu zini pats atbildi? Tikai nesaki, ka nezini. Es nezinu. Ak, Dievs! Mēs šeit vienkārši bija strīds, manuprāt, ļoti vienkārši jautājums. Okay. Jā, Edgars neatbild, tev būs šajā brīdī jāieposto video, ka Jurijs Žigajovs ir labākais kāzu vadītājs. Zvaniet, rakstiet soctīklos, apzināties. Okay? Labi. Katrīna ir nogalinājusi daudz cilvēku, kāpēc viņa nav cietumā? Hello?
Tu dzirdi? Jā. Klausies, vecīti, man tev jautājums. Dzīvības un nāves. Katrīna ir nogalinājusi ļoti daudz cilvēku. Kāpēc viņa nav cietumā? Tieši Katrīna nogalināja daudz cilvēku. Jā, kāpēc viņa nav cietumā? Nezinu teikt. Tas aizraujošākais cilvēks, kurums varēja piezvanīt šo pavaicāt. Ja nav ko teikt, tad nav ko teikt. Labi, tā ir viesuļvētrām kaut ko zini? Kaut ko par viesuļvētrām tu zini? To ko mēs tagad runājam? Tas ir atjautības uzdevums. Katrīna ir nogalinājusi daudz cilvēku. Kāpēc viņa nav cietumā? Tā, tāpēc, ka viņa ir viesuļvētrā. Tieši tā. Burvīgi. Minūtes garus miehu vērtības. Paldies tev, turies. Čau. Davai, tev arī čau. Skaties YouTube'ā pēc tam. Klausies, man likās ļoti vienkāršs jautājums. Neviens neuzminēja, arī tu neuzminēji. Laikam ar mani kaut kas nav tā. Nav jā. Kārtībā. Tu? Slēgšu tālāk kā lidojumu moldā. Jā. Lai tu nepīkst. Mēs skaitam, ka atbildēji vai nē? Vai lai... Atbildēji. Atbildēji? Jā. Kas par Edgaru? Edgars, es ar viņu tikko arī biju Polijā. Ā, viņš arī neizgulējies, viņš jā? Viņš arī ir neizgulējies, jā. Un viņam vēl ir darba diena. Ar ko viņš nodarbojas? Viņš pūš saksofonu man grupā. Un mēs jūs mīlam, viņš uz skatuves spēlē taustiņu instrumentus. Ā, ok, kolēgs. Jā. Ejam tālāk, tev rīkle stipra? Jā. Skaļa? Jā. Tu fano H sektorā. Uz priekšu dodies manā komandā. Super. Rubrika Bauris. Pierasto. Tas esi tu. Kas ir tavi mīļākie klubi? Mīļākie klubi? Jā, nāks klubi. Mīlēs klubu aizmikstur. Kuros klubos? Iecienītākie. Iecienītākie. Gudrinieki. Jā. Iecienītākiem vajag nav. Es neesmu baigais kluba cilvēks. Es varu tiešām iet uz klubiem un uztaisīt pamatīgu tusiku, bet man labāk patīk sēdēt ar draugiem kaut kādā, ja mēs ejam pa nakts dzīvi mm-hmm. runāt. Kaut kādā bārā, kur mēs pasēžam un parunājam. Kur var parunāt. Nu, jā. Tu jau kļūsti vec, tev 30 gadi jau jā. Būs tūlīt. Jā. Jūti to? Nu, kā vecums. Kamēr vēl Tallinas kvartālā man nāk klāt jauns students visi kārtībā. Jā, es domāju, prasa dokumentus. Nē. Galva mucā un trīs reizes tu bļauj. Mums bija pirms tevis viesi diezgan skaļi. Diezgan skaļi. Jā. Es domāju, ka tev būs grūti pārspēt. 128 šobrīd, laikam, ir labākais. Bet mums ar tevi jāizvēlās vārds, teikums, sauklis, ko tu bļausi. PPK. Wow, tu esi kā reklāma staigājošā, visa reklāma. Pavelti. Davai. Vienkārši cik skaļi vien varu? Yes. PPK! Tu sarkans paliki. Tu man esi izrāvis no gultas. Saprot, vecīt, esmu neizgulējies. Es ļoti... Atlidojis tikko no Polijas ar reisu, kurš kavējās. Es ļoti cienu tevi par to. Jā, nu? Cik tur ir? Tu redzi vai neredzi? Es neredzu. Davai vēl divreiz. PPK! Bēm, ļoti skaļi. Neizvamies. Aaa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 a
Jā. Kas ir lielākā uzvara tava dzīvē? Nu, tikai nevajag ome teikt, mamma vai vēl kaut ko. Jā, jā. Nopietni. Nopietni atbildot, viena liela uzvara bija. Es piedalījos starptautiskajā Rumānijas konkursā TV šovā festivālā Cerbulde Aur, kur piedalās dziedātāji
no vairākām valstīm, bet viņam katram savā valstī jau jābūt it kā zināmam. Mm. Tur reiz arī ir piedalījusies Kristīna Agilera. Un es ieguvu otro vietu. Un kāpēc šī ir ļoti liela uzvara? Tāpēc, ka tanī brīdī, ja pirms tam es zināju, ka es varu arī ārzemēs forši uzstāties un cilvēkiem es patikšu, biju tā kā pārliecināts par savām spējām, tad man bija tāds yes, tiešām. Es varu arī manu raksturu, performanci visu saprot internacionāli. Spēju nolasīt jebkurš, jebkurā valodā runājošs. Es dziedāju savu dziesmu Revelation, un tad es dziedāju, bija jādzied arī rumāņu valodā, viens gabals, jā, tos arī dziedāju, un tad jā. Tas ir tip X faktors, kaut kas tam līdzīgs, ja? Nē, tas ir milzīgs open air festivāls, kur cilvēki nāk lielā tur, tā kā rātslaukumā, kur ir uzcelta milzīga skatuva un translēja visā Rumānijā un arī citās valstīs. Labi, šī ir tad otrā pagaidām tava lielākā uzvara. Rubrika Bauris, Ralfs Eilands, 128,8 daudz astotnieku. Mēs ejam tālāk un pati nepatīkamākā rubrika priekš raidījuma vadītāja Nori. Cilvēki domā, ka es te tēlu... Runā. Ok, tu tas asais pipars, jā? Nē, es skatos uz tevi, tā paliek interesanti. Droši turpini. Vispār neko nejūtu. Par šito parunāsim. Cilvēki domā, ka es te pietēloju, es esmu ļoti jūtīgs. Nelaicies traucēts. Paņem to. Labi. Neinteresanta būs šodien spēle, bet... Tas gliemes gan nav labs. Jā? Jā. A pipari? Normāli. Klausies... Tu stāsti. Es nevaru uz tevi skatīties, man vēmiens nāk. Tik nesmukstais. Tu stāstīji, ka tu katru gadu piedalies kaut kādos sasajos... Pie tā paša Edgara, kam es zvanīju. Mēs ejam pie viņa, jā. Dārzā un mēģina asās mērcītes līdz the bomb. Tie, kuri zina asās mērcītes, tie sapratīs. Mums būs nākamā kaut kas. Spārniņus vienkārši ar cimdiem gumijas iemērc, izmērcē kārtīgi asajā mērcītē un apēd. A kur prikuls? Šito es nekad nevarēju saprast. Tas ir challenge? Tas ir challenge, jā. Vienkārši esi vecis vai nē? Es nē. Nu, ot. Nē. Tāpēc mēs tev neaicinām. Lai mūsu... Trauslā draudzība turpinātos, tev jāsaprot, ka es nezinu par jautājumiem neko. Jā. Un piedod uzreiz mūsu producentus. Tas ir apusēji, vecīt. Jā, man arī atsūtīja, tas es to neesmu izdomājis. Kurš atbildēs pirmais? Gribi pirmais uzdot vai atbildēt? Es labprāt tev pavaicētu kaut ko. Davai, tad es griežu, kas man būs jāēt. Un lūdzu, tikai nesmirdīgais. Tas ir tas, ko tu pateici, ka negaršīgs. Čaulainais. Gliemezis. Gliemezīts, easy game. Kurš ir sliktākais PPK spēlētājs? Vecīt, šitas ir vieglākais jautājums. Šis ir vieglākais? Jā! Jūs esat... Pagaidi, tagad man jādomā, kurš neskatās YouTube. Tad viņš ir vec. Tad viņam jābūt vecam. Go X Studio. Sagatavoju jautājumus. Es izvemšos. Tā ir delikatese, Jurī. Cits pa to 100 eiro maksā restorānā galvā. Bet tev bija pretīgi. Jā. Ja es nemaksāju par to 100 eiro galvenā restorānā. Kāpēc es šitajā piedalos? Jo tev vajag naudu. Fakti. Bet es maz par šito prasu. Jā. Vairāk uzēdīs varbūt. Nu, vismaz paēdis mājās iesi. Viņi taču var nekošļēt. Nē, es domāju, ka norīšana ir sliktākā taktika, ka tad vēl pretīgāk būs. Tev ir jāsakožiņš.
Nu, par norīšanu. To pirmais geja joks tagad gribēja izlīst no manis. Novērtēja, ka mēs cik sēžam nevienu. Neviens vēl nav pateikts. Gaidam svēto 5 minūtes. Jā, viens. Vecīt, tu to vari, come on. Strādā ar karēļiņu, tu vari visu. Aiziet. Labais! Reāli pretīgs. Jums jautri. Es atbildēšu uz visiem jautājumiem. Es nevaru šito sēst. Es neesmu šodien neēdis, un tas ir pirmais, kas nonāk manā kuņģī. Oh. Tu apēdi vēl? Jā, vēl vien, kamēr tu tur vemsties. Griez barabanu. Dai 20 eiro, ja tu paņems vēl vienu. Cik? 20. Es pa 2000 nepaņemtu. 30. 1000? Eiro. Nē, taču. Davai, griez. Jautri jums? Zivīgais galerts ar medu. Zivs galerts. Nu tā neinteresanti. Kas uz sirds? Kas? Jautāt jautājumu? Kas uz sirds, jā. Mārtiņš Freimanis vai Breidaks? Protams, ka Freimanis. Jo? Tur viss ir labāk. Vispār pēc variantiem? Jā. Es pat nepadomāju. Breidaks neapvainosies? Tā nav mana problēma. Jūs tam draugi. Nu jā. Es negribu, lai spēlētu šo spēli. Jā, es gan gribu. Malcam vēl aiziet. Tev ir jāgriež šitas te riņķis. Tu nedēļu neēdi polijā, bet... Idiots. Jūri! Vēlreiz, nē. Vēlreiz jāēd. Vēlreiz griezīšu, bet tikai nesmirdīgo. Uz kuru pusi šito? Vienalga. Jūri! Es man vienalga, es atbildēšu, es vairs neko neēdu. Treneris Žigājevs! Treneris Žigājevs! Asais. Nu, šito es pamēģināšu. Asais, okei, okay, tā jā, man kaut kas viegls tev jā. Nosauc trīs lietas, ko tu mainītu svetas fiziskajā izskatā. Frizūra neskaitās. Šis ir vieglākais? Jā, šis ir viegls. Es gribu aso pamēģināt. PP kamerš šeit bija vieglāks. Aso es tīri intereses, pēc gribētu pamēģināt, bet es varu atbildēt. Es aiziet, ceru... nemīst. Noņem. Ā. Malcum. A piens ir vai ko tur vajag? Nē. Visu. Labs, Jurī, ne? Nav traki. Šis ir labāk nekā gliemi. Vecīt, es nekādīgi nebiju iedomājies, ka man tik forši šī dienies. Dirs. Normāli, tik labs raidījums. A par sievu arī varu pateikt, gribētos... Nē, netekšu. Griez barabanu. Tev vienalga, es sapratu, tu visēdājis. Davai, smirdīgo gribu paskatīties. Smirdīgais! Ā, o, šis arī interesanti. Tintīgais. Jā. Tu tā neesi droši pārāk. Kurš bija tintīgais? Viss. OK. Nē, nopietni. Vaicā. Vaicāt? Tev vispār nav, tev kovids vai kas? Es nesaprotu.
Jā. Garša, kur? Covid. Iedzimts. Parādi savas pēdējās 10 fotogrāfijas telefonā. Nē. Ā, tu apēdi, jā? Jā. Tu atradi beidzot kaut ko. Kāpēc tu nevari parādīt? Tāpēc, ka mans telefons ir mana privātā pasaule. Jā. Un tur ir kompromitējoši materiāli iekšā par visu kaut ko. A kāpēc tu turi tādu informāciju? Tagad taču viegli ir uzlaust iCloud-ušu, MyCloud-u. Man nav. Ja reāli, ja man nozog telefonu un kāds nosūts datus, man tur nav nekā tāda. Jā? A kas tev tagad? Speciāli. Negaršīgi? Vai tas asumiņš? Pipariņš atnāca. Ā, cik tu jau trīs apēdi? Divus. Ja lūdzu, tikai nesmirdīgo. A, kas tur vēl ir no to, ko es varu apēst? Smirdīgo! Buļļa pauti! Vai publika grib smirdīgo? YouTube saka, jā! Smirdīgo! Smirdīgo! Tik laimīgu Rāvu Failandu es vēl neesmu redzējis. Vēlreiz jāgriež atkal tie gliemeži. Smirdīgo! Hei! Treneri Žigājev, tu jau vari ēst, jo tev ir jāatbild uz producentu jautājumu. Tu labāk nokrāptu savu sievu vai nodotu savu labāko draugu, par ko viņam būtu jāsēž 5 gadus cietumā. Ēd vesels. Es neēdīšu. Ēd. Tagad nosauc pirmkārt vārdu un uzvārdu savam labākajam draugam un pasties kamerā, sakot šo atbildi. Un tagad tu pasaki atbildi, es gribu, lai tu pasaki, ja piemēram nokrāpts jau, tu skaties kamerā un saki, Svetlana Žigājeva, es tevi labāk nokrāptu. Vai arī, ja tu labāk nodot savu labāko draugu. Aizveries, tas ir mans raidījums, beidz šeit gudroties. Pirmkārt, es tagad nopietni saku, man grūti pateikt, ko nozīmē labākais draugs. Ot, definē. Nu, viņš noteikti ir tev redzējis Kailu. Pirtī bija jāatgaņo. Es biju futbolists. Visi izlasi tev labākie draugi? Sanāk, un Ventspils, un pus Āfrikas vēl. Nu, tāds... Kurš visu laiku ar tevi ir, kurš katrā ziņā tevi nenodotu, bet nokrāpt labāk savu sievu. Tas ir tavs labākais draugs. O, Jurī, vai tu viņam vari atbildēt pretī ar to pašu? Treneri Žigājevs! Es atkal lemšu. Es lemšu tevi. Gribētu raudāt, gribētu. Jau nāk klāt. Es nevaru. Es neapēdīšu. Nu, tad atbildi. Tu nokrāpi man... savu sievu vai nodot labāko draugu, ka viņš sēž 5 gadus cietumā? Skaties kamerā, nosauc vārdu un uzvārdu un pasaki. Es nevaru, cilvēku. Tā ir stulba izvēle. Es negribu ne krāpt, ne mānīt. Tad ēd. Tad es atkal vemšu, tu to gribi? Jā, skatītājs to grib. Lai es iebāstu mutē? Jā. Nu, es tev iedevu joka vietu. Kas tas ir? Viņš izvēmās! Viņš reāli izvēmās! Viņš izvēmās! Jūs laimīgi? Pagaršo. Man paliks sodīgi. Oh. Pagaršo.
Nē, nekādā gadījumā. Griez, pēdējais jautājums tev. Es nevaru. Šī būs gara sezona raidījums. Krēmīgais? Asais. Vēlreiz, vēlreiz. Griez. Olē, olē! Olē, olā! Aiziet, aiziet! Vēlreiz asais. Kas būs? Kas būs? Vai tas būs krēmīgais? Vai tas būs... Ir! Smirdīgais! Aiziet! Es uz šo gribu labāk atbildēt. Jā. Es nezinu, šito rakstīju nes. Vai tava pieredze ar Andreju Eiki kinosfērā ir vērtējama ar plus zīmi? Un kāds ir tavs viedoklis par filmu Blēži? Easy game. Jā, ar vislielāko plus zīmi. Tā pieredze, ko es ieguvu, un tā draudzība ar Andreju Eiki, ir, manuprāt, milzīgs bonus. Man. Viņš man ir arī diezgan daudz izpalīdzējis. Nācis pretī, piemēram, es esmu Sinevillā palicis ar savu grupu un parakstījis mūziku, viņš iedeva telpas vienkārši darbojoties. Smirdīgais smird ļoti, es sajūtu. Un mans viedoklis par filmu Blēži ir tāds. Esmu ļoti priecīgs, ka es esmu bijis kinoteātrī uz lielā ekrāna, to es varēšu stāstīt saviem mazbērniem pat. Bet šī nav man iecienītākā komēdija. Mm-hmm. Tas mīksti pateica, vai tā? Nu, tā jau, ja? Jā. Kaut kāds vienkārši tev jautājums. Šī bija drausmīgākā rubrika. Bet es domāju, ka šajā rubrikā mēs mērķi sasniedzām, jo tu vēmi. Mērķis cits, lai viesis vēmtu. Un tu biji... Zikai, Jurī, man šķiet, ka tu neesi tas raidījuma vadītājs. Ir tie raidījuma vadītāji, kuri var visu, un tad tas viesis pa visu. Bet šeit ir otrā dēļ. Katrā raidījumā Jurijs vienkārši. Es ceru, ka šeit kaut kas mainīsies. Paldies BetSafe producentiem par šo pasākumu. Šis bija Norī Krupi, drausmīgi. Tas viss izskatījās svētā 5 minūte. Svētā 5 minūte. Sieviete, kurai, kā mēs uzzinājām, es nekrāpju. Jā. Laikam. Pieci jautājumi tu pazīsti. Pazīsti Jā. Svetlana, tu droši vien saproti, ka būs diezgan jautri. Jā. Jā. Bet jāatbild godīgi. Cik... A, kāpēc viņi nevada raidījumu, bet tu? Jo, piemēram, es tā skatos te, tad tur šits man labāk patīk. Jā? Jā. Delfos citādāk domā. Tas, kā Delfos domā, komentāru sadaļā, tas skaidrs. Slēdz iekšā. Sveiks, Rauf! Laipni lūgt svētē 5 minūte. Esmu tev sagatavojusi 5 kārstus jautājumus. Un es ceru, tu atbildēsi godīgi. Pirmais jautājums. Esmu dzirdējusi, ka tev patik milfas. Tā kā esmu pati milf, vai es varētu tu patikt? Es jau atbildēju pirms šī jautājuma pavisam noteikti. Un jo īpaši, ja ir jāizvēlas starp šiem diviem, tad bez variantiem Paldies. Vēl vairāk Sveta. Ok. Jā. Sveta, tu man varētu ļoti patikt. Davai mierīgāk. Man starp citu ir bilde Twitterī, kur viņa man turās pie olām un es viņai pie krūtīm. Labi, ka tev tur nekā nav. Sveta. Davai tālāk. Izvam šos tūlīt. Otrais jautājums. Tev vairāk patiks sniegt orālu baudu vai tomēr saņemt? Šis ir ļoti labs jautājums. Šis ir ļoti labs, jo man patīk abi. Man patīk, ka sievietei, ka tu nonāc līdz tam, ka viņai ir orgasms un ka viņa ir vienkārši starāk ar to, ko tu esi izdarījis. Bet labs blowjobs. Ja mīnā sirds, ja tev attiecībās ir problēmas, dziļais mīnets un viss būs kārtībā. Vīrietis pie kājām. Pēkšņi viņš kļūs bagāts, viņš tev nesās uz rokām. Visu nokārtos. Ja jūs strīdaties, dziļais minets. Ja viņš laicīgi nenāk mājās pārāk daudz dzer, dziļais minets. Ja viņš neizņem laikā bērns no skolas, dziļais minets. Cik reizes dienā? Pēc iespējām. Tālāk.
Trešais jautājums. Vai tevi uzbudina hentai multenes? Jā, atbildu šo jautājumu ir jā, mani uzbudina hentai multenes. Nu, es neskatījos. Tu neskatījies, to var redzēt. Vec? Kas? A? O? Nē, kas tur? Tā ir multene, kā tas var vispār uzbudināt? Tu vari izskaidrot, es tev nopietni jautājumu uzdodu. Tā ir multene? Tā nav multene? Zini kā, Juri, tev nav, bieži vien tev nav vispār nekas jāskatās, lai tu uzbudinātos. Tev pietiek ar tavu fantāziju. Mm. Un arī skatoties multeni, viņi tev iedod kaut kādu fantāziju. Tāpat kā skatoties filmu. Tas vispār šobrīd skat... Kad tu skaties Harry Potter, kā viņš lido slots, tu taču netic, ka tu pats var pēkšņi lidot slots vai tu nelidos slots, bet viņš tev iedod fantāziju. Ok, es sapratu domu, bet pasaulē. Tas ir populārs tagad vispār. Tagad? Ko nozīmē tagad? Nu, nezinu, šogad, 23. Gadā hentai ir populārs? Juri, savai sievai pavaicā. Es neesmu nekāds seks eksperts, es vienkārši atbildu uz jautājumiem. Bet tu pateici, ka jā, tad tu esi skatījies. Protams. Ā, nu redz, tā ir atšķirības starp mums, es nē. Jā. Davai tā. Nu, lai tev parādu kādu mājās šovakar. Ceturtais jautājums. Cik ilga tavas visgarākās attiecības? Manas visgarākās attiecības ir bijušas 2,5 gadi, kaut kas tāds. 2 gadi. Nu, pār, nav daudz. Nav daudz, nē. Kāpēc? Tu esi grūts cilvēks? Smags? Attiecībās. Man ir grūti pateikt. Tās attiecības beidzās bez nekāda kašķa. Mēs vienkārši sapratām, ka nē, nebūs. Tur bija dažādi iemesli. Bet šobrīd, piemēram, kāpēc man nav attiecības, jo vecāks es paliek, jo vairāk es jūtos ļoti labi viens, un es nevēlos iziet uz kompromisu attiecībās. Līdz ar to man ir grūtāk atrast otru cilvēku, ar kuram arī ir tās pašas īpatnības un viss, lai mums sapas un lai mēs varam kopā dzīvot. Tu jūties vientuļš dažreiz? Nē. Nē? Es nejūtos vientuļš, un es to norakstu uz to, ka es esmu vienīgais bērns ģimenē. Man nekad nav bijis tā, ka man prasās brālīti vai māsiņu kaut ko paspēlēt. Tev ir pieredze. Es esmu pieredze, ka es viens nāku, viens eju gulēt un viss. Bet dāmas, šeit mums jauna rubrika Fake Night Showā. Kāzas ar... Randiņš ar Ralfu. Randiņš, jā. Tā. Piektais jautājums. Tev vairāk patīk nodarboties ar seksu no rītiem, vakaros vai ar vīriešiem? Ar vīrieti to nekad dzīvē neesmu darījis. Lai arī cik dīvaini kādam tas šis. Bet šis ir labs jautājums, un man pašam šobrīd ir ļoti grūti atbildēt. Nu labi, rītos. Kas? Tev patīk rītos? Reizēm no rīta ir labs, ka tāds rītu tāds. Mhm. Tad tāds. Oh! Klausies, bet kamēr tu domā atbildies, tev citu jautājumu uzdošu. Laikam jau 100 reizes tev to uzdeva par tiem par geju jokiem. Jā. Nu, tu skaidrs, tu esi pieaudzis cilvēks, tev vienalga, ko tu raksta, bet nav tā, ka dažreiz, nu nomierināties jūs. Ka mani par geju nu, jā, kāds nosauc? Nu, tur... Īsti nē, nu? Jo tanī brīdī man ir, parasti es esmu kādu meiču, un es viņu redzu pretī, un neviens komentārs nerunā spēcīgāk par faktu. Tāpēc kaut ko tur sprēgāt, jā? Pilnīgi vienalga. Svētēji atbildi vakars vai rīts? Labi, Svēta, pieņemsim tagad, es atbildēšu vakarā. Tad tieši tad, kad man vakarā darbi. Ā, skaidrs. Vakarā man patīk. Ā, tā kad tevi ir tarp... Ā, lēni pielic tev. Jā, vakarā. Tur var sagatavoties romantiski, visu izdomāt, sadomāt. No rītiem reizēm tas tāds skrējiens. Tā bija rubrika Svētā piesminūte. Paldies Svētajai par jautājumiem. Ralf, gribētu teikt, ka man bija prieks. Jā. Šodien man nebija prieks. Go X! Spainis ir blakus pilns, jūtos es nevisai. Bet saruna bija forša. Paldies, ka atnāc. Paldies, ka tev atnes arī dāmanīgi. Ā, nopietni. Jā. Kas tur būs? Tātad, kur man jārāda? Kāds redz? Football is life. Wow. Uz līme. No kurienes? Ted Lasso. Uz līme. Tu pats saražoji? Un Ted Lasso trener korpus uz līme. Davai. Un Juri lūdzu nevairojies. Cūka. Priekā. Vienmēr. Tikai
šis, bet par uzlīmēm, tu pats viņus vai kaut kur pirki? Nopirku. Pirki. Es domāju Jurijam šito forš, tiešām vajadzēs. Forš. Ralf, vēlreiz paldies. Paldies tev. Veiksmi tev tūrē. Mēs jūs mīlam, Breidekam sveiciens. Un lūdzu, neēt visu pēc kārtas. Sarunāts. Paldies, ka skatījāties, abonējiet BC Sporta YouTube kanālu un gaidam nākamo reizi. Čau!